Jā, iespējams, viņi jau ir pamanījuši to, ka liela daļa video man ir diezgan neveikli. Un arī šīs dienas video būs tieši tāds pats. Man cilvēki Instagramā raksta izaicinājums, ko lai es tādu neveikli izdaru. Un es domāju, nevilksim garumā, lai arī... Vienkārši iesim. Oi, johaidī deg. Tā, pirmais izaicinājums, kurus pildīšu, ir es tevi gribu aprecēt. Man ir tāda situācija izveidojusies, ja? Ir jau 24 gadi. Un es vienkārši domāju, varbūt, nu, ka varētu aprecēties tagad. Kāda man būtu jābūt, teiksim, lai es varētu jūs varat aprecēt tīri. Oi, vi hatēti ženīca? Jā, ženīca s vami. Не знаю, я два раза была замужем и... И мне больше не хочется вообще так вот выходить. Один раз можем пойти в Раныч. Рекур, man ir vizītkārte. Armanda lauku jātnieku klubs. Zirgu izjādes man ir īpašums tāds, jā. Tīri varbūt varam pirmajā reizē ar zirgu izjāt pa mežu smuki tā. Romantiski. Rītausmā vai, nezinu, migliņā tīri. Emocijām. Labi. Vismaz apskāvien vien. Nevajag. Nu, tu paspies rociņu. Nākamais challenge, apstādina mašīnu. Tu redzēji savu riteņus? Parādi, pastiet. Vienkārši tu brauci un tev viņi pilnībā visi griezās. Nu, ķipā, vienkārši visi riteņi griezās. Jā, viņi gaisā griezās? Nē, viņš vienkārši, tu brauci un viņi visi šitā te. Jā. Davai, veci. Droši, esi, nu, tā kā uzmanīgs. Nākamais challenge – pārnes kādu pāri ielai. Tev pārnes pāri ielai? Tīri tā. Nevar, ja? Nē. Ah, bet tu saprati, ko es saku, ja? Saprotu, jā. Bet tīri vienkārši, es zinu to, ka tu no visu dienu jau daudz staigājusi. Vienkārši vienu tādu... Eku 5 metri un tu atpūties tajā laikā un tad tevi darīt to, kas tev jādara. Šodien es nesmu gatava, lai darīt kaut ko. Jā? Es tīri 5 metrus, zinkāt, kas ir 5 metri? Varbūt es tev varu pārnes pārielai? Tu var viņu pamēģināt pārnes pārielai. Viņi pārāk vieda, vai es tev pārnes viņš pārielai? Mani pārnest? Jā. Vecīt, ko te es tur tajā zālē pa tukšo savādā? Nē, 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 nē. Es varu... Pārnest sākumā tev pārielē un tad tev riteni. Daiski uzsēdīsiet, Nē, man nevajag tādu didziņu, kad man nepiestāv zila krāsa tādu vispār. I like your shirt. Jā? Nopien, tas ir H&M uz atlaidiem, 12 eiro. Labi, jā, paldies. Es tos pēc krīpa vai arī tāds normāls? Normāls, jā? Es... English? Ruski. Ruski, ja magu ķipē, ķipā, nu, uļicā, ķipā. Vai mēs varētu, kad dzirdēt, ka jūs lamājaties? Вообще, если цензуры нет, то... Да по***. Ну, этот... Даже я видел этот... Вообще, такой... Ну, извини, да? 5 метров. Чтобы ты... ну, chill, relax. Ты релакс день. Дай 5 метров я тебе просто, чтобы ты... Просто за шутки. Зачем? Ну давай, ну чё? Давай, зелёный, давай. Зелёный. Давай, пацан. Давай, пич-паун, давай, пич-паун. 3, 2, 1. Пошли. Да, nākamais un arī pēdējais challenge – freestyle rap. Īsumā būtu labi, ja man tas būtu viens cilvēks vai arī labāk bariņš. Es tikai freestyle repers esmu. Ko jūs vaļāt? Var, jā. Ko jūs vaļāt? Kaut kā tēmu padot vai kā? Vienalga, jā. Iedot tēmu. Iedot tēmu. Davai, raketrubas bruņrubuts. Bruņrubuts. Dē. Ej, galīgi! Es eju... Vēlreiz. Var vēlreiz? Pa grūtu tēmu? Jā. Nē, pagaid. Ej, galīgi! Amunikašu.
Vajag atbrīvoties, vai ne? Tāds sajūt, ka kautiņ bet. Jē, jē, jē. Skiski. Jā, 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 jā. Ej, galīgi! Ej, tu redzēji, skiedz vēl. Ej, galīgi! Es esmu bruņu rupucis mājā. Nav, no, nevajag. Un es ieraudzīju viņu. Un es arī gribēju tādus svārkus. Vai tā bija kādreiz, tavai sirdsapziņa? Jo es kādreiz biju sanita ar svārkiem. Tas bija labāk, man bija vairāk atvērās čakras. Un māsas un visa tava ģimene bija atnākusi tā kā uz tavu ģimeni un visiem viņiem patika to, ko tu sateki. Tie bija visi tavi draugi, viņiem bija arī mājās pieci raugi, piecas kārtas ar raugiem. Šmaugi, šmaugi, jā, tieši tā kā raugi, raugi, izcepjam mēs pīrāgus, pīrāgus, iekšā mums tur ciparus, cipars pīrāgs, cipars pīrāgs, cipars pīrāgs, divi koki plakām, viens, viens, trīs, četri koks, atkārši. Reiz reikins. Tagad es, tagad es. Ej, galīgi, bruņa rupats. Būs labi. Visi norak, norak. Bruņa rupats. Veič, paldies. Šķi, es eju ārā no savu reperu status. Šķi, labi, es veicu, paldies. Arī no repera nevaru iziet. Ah, jā, un noteikti iespied subscribe, jo teikšu, kā ir. Bija baigi krūti, es gribu turpināt, aizvišķi tādas vidīgas. Bija vidīgi, nice, man patika. Es nezinu, iepazinos cilvēkiem,